Re! Viss ēters ir te! Salīdzinoši nelielā telpā, ko piepilda dažāda lieluma dabīgās egles, valda silta meža un egļuskuju spēcīgs aromāts. Mākslinieku tandēma Katrīna Sneiburgas un Andra Eglīša veidotā instalācija Biežņa radīta kā metafora par egles mūžu. Ar meditatīvu un ritmisku priekšnesumu, atskaņojot amerikāņu komponista Maikla Gordona darbu Timber, Biežņā vārda tiešākajā nozīmē ievibrēja perkusionistu ansambļa koksnes sekstets mūziķi. Esmu ļoti iespaidota un visu laiku man bija tā sajūta, ka ļoti, nu, ir ļoti, ļoti ķermenisks arī tās sajūtas. Te viss ir tāda tā kā egles dzemde, kas ir egles iekšējais kodols, kad tas ir izveidojies ar tā sišanu. Vienkārši bija tā sajūta, ka tu dzirdi egles asins spiedienu, asins vādus, viņas tās iekšējās, tās pulsācijas. Ņemot vērā, ka es pats esmu bundinieks un tā perkusija ritms un meditācija, šamanisms, atmosfēra, es par absolūti esmu šokēts un absolūti pārsteigts, es domāju, ka nu, pasaules līmeņa performāns. Izmēģinot 7 dažādu koku sugas, ritmiski sarežģītā Maikla Gordona opusa atskaņošanai mūziķi kā labskanīgāko izvēlējās tieši egles koksni. Spēlējot cauri, jāatrod tas balanss starp to, cik tu klausies tajā kā tas kopskaņā un tajā koncentrācijā, lai tu zinātu, kur tu atrodies šajā visā nošu biezumā, lai nepazūd vienkārši un neaizklausies skaistījās rezonancēs. Tās visas 6 partijas salākoties kopā veido kaut kādu unikālu skanējumu, unikālu kaut kādu domāšanas veidu, kas savā ziņā ik pa laikam tevi tā kā paceļ tajās eglēs augšā. Katru reizi, kad to spēlē, tādā meditācijā ieiet un katru reizi dzird kaut ko pilnīgi citu, kāds neeksistējošas skaņas. Minimālismu skaņdarbos ir it kā tik maz, bet tomēr tik ļoti daudz reizē, ka nu jā, ka tas katram pašam atver kaut ko citu vaļā. Un jā, tas, ka Miks Magone organizē šos koncertus, tas, manuprāt, ir vienkārši fantastisks notikums un ļoti vērtīga lieta Latvijas kultūrā. Biežņa stumīgās smaržas gaisotnē egles koka vibrācijās ieklausījās arī Līga Gaigala un Andris Priedītis, Latvijas televīzija.